Turpinām stāstīt par korejiešu kosmētikas zīmolu Miša, kas pārstāvēts veikalos Mimiko. Pastāv daži principi, kas jāievēro, lai uzlabotu ādas stāvokli. Viens no tiem – profilaks ir labāk par ārstēšanu. Savukārt ikdienas mitrināšanai ir izšķiroša nozīme. Arī dabīgas sastāvdaļas ietekmē ādu pozitīvi. Daudzi nenovērtē saules postošo iedarbību, lai gan pierādīts, ka 80% ādas problēmu rodas no saules staru ietekmes. Tāpēc līdzekļi ar SPF, jeb aizsardzību no saules, ir neaizvietojami. Korejiešu kosmētikas radītājs seko visiem šiem principiem dzelžaini. Korejiešu ādas kopšanai ir vesela filozofija. Tās pamatā ir ādas veselība. Mūsu konsultantes persona, mūsu klienti var iegūst individuālu treneri sevis kopšanā. Un kāds var paskaidrot un palīdzēt un izdarīt visu, lai mūsu klienti būtu priecīgi un laimīgi, lietojot mūsu kosmētiku. Viens no efektīvajiem paņēmieniem ir dubultā attīrīšana. Tas nozīmē sākumā attīrīt no sejas netīrums, kam ir eļas pamats, piemēram, sejas ādas tauki un BB krēms. Ar mazgājumiem līdzekļiem, kas ir uz ūdens bāzes, nav iespējams tikt galā ar šāda veida netīrumiem efektīvi. To var izdarīt tikai tīrīšanas līdzeklis, kas satur eļļu. Tikai tad seko ierastie attīrīšanas līdzekļi – pieniņš vai putas. Tie notīra sviedrus un pārējos netīrumus. Tikai tīru ādu mitrina un baro vai uzklāj jaunu kosmētikas kārtu. Liela nozīme arī sejas masku lietošanai. Viens no populārākajiem maskas veidiem ir maska salvete, kas ir efektīva un galvenais ļoti parocīga. Katram veidam ir savs efekts. Viena sniedz papildus enerģijas sejai, cita nomierina, vēl cita līdzsvaro taukainu ādu. Taču tās visas vieno galvenā ideja – rūpes par veselu ādu. Nākamdēļ par līdzekļiem matu un ķermeņa kopšanai.